Ai, izdomāju vēl uzspēlēt šovakar. Redzēs, kas pajuks. Aš 4 vairogi nokrita. Tikai tolks no viņiem. Te varēja 4 nokrist uzreiz. Vēl. Un tad vēl 115 eiro klāt jāskaita. Bonus nav, te nav. Vai rogus davai. Bļā, viens sākās, na. Jā, nu skaidrs. Trīs eiro. Nu, ķer bonus spēle. Te vēl jāpieskaita 119 eiro. Zaukšu, skrien. Divas dienas jau kaut ko ir devis, nedomāju, ka šodien kaut ko dos. Tā zina, ar tas ienācu. Piecas skaters noliec, būs labi. Ой, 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 ты идришь. Здесь злой ты идришь. Пиццит слик. Пиц еврик, еврик. А, ты нотер. Вел только длин едал по 2 евро. Man uzreiz nākšais automāts bija aiz tā. Kā viņi tur saucās? Kur tie vairogi? Davai, ar vēldiem. Ejjej. Oj, dievs. Dūžni no spēlē, kā vajag. Nu, vēl vien. Ai, augšā bija. Te vienu vajadzēja vēl. Nu, kā tik stulbi. Nu, žēl. Varēja būt labāk, bet ir okei. Noķērām kaut ko. Hidden gold, tas nekas labs nevar būt. Ā, ne, free spin zebis. Veceni, bļēt desnieki. Nu, labi darēs. Mums vajag 5. Vēl, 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 vēl. 4 darēs. Tas ir cik? Man vajag atspēlēties. Sotakstī palicis ir. Sulca no Super Big Vina. Deviņi eiro. Nu labi, pieņemsim. Tev vēl pāris reizītes vajag. Vēl, vēl. Varēja triggers darēs. Lec, lec, lec. Ujjj, kur aizbrauca, bļā, tas bija tik sāpīgi. Tas bija ļoti sāpīgi. Tehnikā vairs neliks. Vēl, vēl, vēl! Darēs, 9 eiro.
5, nu, kāds miers. Šturms rūkas, 36 eiro. X100. Vēl vajag. Vēl, vēl, lūdzu. Jā, viens. Nu, sākās. Vēl. Vēl. O, jā, 9 eiro. Fuuu, bišķi tāds spēlējos. Bija jau zem sotak nogāzējis. Murks kaut kāds. 5 beigās noliec, mieres. O, 3 griezieni. Nā, tu es domāju, kā aizbrauc? Davai. Štrunc. Nu tā, savu savu. Pieņemsim. Nu ko, uzspēlēsim auglīšu, ne, bet, nu jā, slotiņu. Davai. Ok. Aiziet, griežam. Jackpot. Bļā viens. Darēs. Davai jackpot. Vēl, vēl, ostu. Nu, uz šito. Tā viņš reiz ilgi var muļāt. Ja grib. Reiz divi. Stop. Pīderas, bļeko, lai cits saka. Četri, mīna. Žāk, klik maz, nedomāju, ka spēlēs PlaySon. Mīna uzrausies. Kretīns, nu. Kaut ko birdien? O, pātrinātur. Tāpat labāk, lai nervus nebojātu. Uzrāvās zmīnes. Lopiņš. Kaut ko noķēru. Bet plētu naudu. Redzies, kas pajuks. Ir triggers, aiziet, ir, liec vēl vienu, es tā aktīvi 5 plus sprī, jābūt, jā, dod vēl, lāči tu mums nedo, dod ar triggers, uh, tī tie vaildi, tikai viņi nav. Vēl, vēl, vēl. Lopiņš. Neskaidrs. Iedot var, bet negrib. Ne. Full screen vajag. Nahrē man tas bonus tai? Žēl, nekā neiedos. Varēja, bet negribēja. Nekau, negoda. Pēc diviem griezieniem. Noķēru vēl vienu. Nu labi. Viņš šeit labāk. Vai fullscreen, vai šitiem nolēt. Pa vidu. Trīs. Vēl, vēl. Nedar.
Galīgā. Vēl, vēl, vēl. Ej, ej. Šīt labāk. Vienalga šoki. Atkal ir to bonus. Kad 5 griezieni. Vajadzēja jau lielu palielināt likumu, bet... Ir vēls. Basiet mierīgi gulēt, nevis nervozēt. Ka nauda baigi nolējusies. Pār 12 jau. Vēl, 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 vēl. Nu, bēdīgi. Likam atkal laikam pamazu. X100 būs? Nē, derēs. Mēs mazliet drīz promjājiet. Varas tā kā atreist. Kaut ko noķēram, bet tik vien bija tie lielie zibeņi. Piecīts. Metīs mieru, kamēr vēl nauda ir. Ir jau vēls arī. Viens naktī. Jā, gulēt. Viss, bye.